Nu? Labība! Man tu saka, tu maz labība, nav salmi, jā? Man augumi, man labība ir, jā? Sagat. Karīnā, paziet, cik gara labība. Mamma, tāda maziņa aug, tāda maziņa. Nu, it ir labība. It tās rudzu puķis. Baig maz. Es redzu, pa vīdi redzu. Baig... Nevar iet. Redz, jā, ir. Baguna arī te atrada, jā? Jā.